Labdien! Man ir jautājums tev, vai Dievs soda vai nesoda? Un pavisam nesen man arī bija tāds jautājums no kāda cilvēka, viņš uzrakstīja, saka, ar ko atšķirās Dievs vecajā derībā no Dievu, kurš ir tagad jaunajā derībā? Liekas, it kā ir necik Dievu. Protams, te ir tā lieta, ka Jēzus ir atnācis. Ka caur Mozu nāca likums un zinām, ka bauslība ir laba, bet es esmu grēkam nodots, esmu grēkam lemts un es daru grēku, tāpēc, ka esmu grēcinieks. Bet Jēzus atnāca, rakstīts, ka caur viņu nāca žēlastība, caur viņu patiesība ir atnākusi. Un tāpēc, kad mēs skatāmies uz to, kas notika krustā, tad Dievs sodīja savu dēlu. Un tas viss bija tāpēc, ka man bija jābūt sodītam. Tad viņš kļuva par grēku manis dēļ. Tad viņš uzņēma visus manus grēkus. Un tāpēc viņš bija krustā sodīts. Un tāpēc man nebūs jāiet uz tiesu. Tad man ir iespēja nākt Jēzus priekšā un teikt, tu esi mans kungs un tu esi mans glābējs. Tiesāts būs tas cilvēks, kurš nepieņēma Jēzu kā savu glābēju, kurš neatzina to. Tad Dievs ir taisnīgs un arī vecajā derībā viņš tāds ir un arī jaunajā derībā. Starp citu, arī vecajā derībā viņu saucu par žēlsirdīgu Dievu. Tad viņa sirdī vienmēr ir žēlastība. Bet Dievs redzēja, ka cilvēks ir miesisks un cilvēks nevar piepildīt bauslību un tāpēc faktiski pats grēks šo cilvēku arī tiesāja. Tad bija Dieva roka noņemt, kā mēs lasām romiešiem pirmajā nodaļā, tā kā viņi nerūpējās par to, lai turētu Dievu prātā. Tad Dievs tā kā rakstīs, ka nodev viņus, ja, tādīs visās kārības, tā ļaunā. Faktiski tas ir, ka Dievs noņem roku un visu, un cilvēks aiziet darīt ļaunu. Tāpēc redzi, te ļoti svarīgi mums izprast. Tātad Dievs vēlas šodien, lai mēs varētu staigāt viņa ceļus. Un kā mēs varam? Mēs nevaram paši no sevis. Tāpēc viņš saka, esi ticībā, skaties uz mani un nenovirzies. Un tāpēc, kad mēs lasām par Dāvidu, Dāvids atzina savu vainu, ka viņš bija aplam rīkojis, ka viņš skaitīja Izraela tautu, ka viņam nebija tas jādara. Viņš tā kā atzina savu vainu, bet pēc tam Dievs tik un tā sūta, lai viņš izvēlas sodu. Un, protams, mēs saprotam, ka iepriekš bija Izraels izdarījis kaut ko ļaunu, un Dievs jau bija lēmis sodīt savu tautu, un noteikti viņš zināja, ko Dāvids būs izvēlējies. Ja? Un te, skaties, kāda bija viņa izvēle, rakstīts pirmā laika, 21. Nodaļā, no 9. Panta, bet tas kungs pavēlēja gadam Dāvidam, redzētājam sacīdams, noj un saki Dāvidam teikdams, tā saka tas kungs, trīs lietas es tev lieku priekšā, izvēlies vienu no tām, un es tev to darīšu. Un gads gāja pie Dāvida, un viņam sacīja, tā saka tas kungs, izvēlies sev vai nu trīs gadus bada laika, vai trīs mēneši bēgt no saviem pretiniekiem pēc tam, kad ienaidnieku zobens būs panācis jūs, vai lai trīs dienas tā kunga zobens mēris visā zemē un tā kunga eņģelis, kas nāvi nes visos Izraela novados. Un lūko, kādu atbildi, lai es nesu tam, kas mani sūtīs. Tad Dāvids sacīja gadam, man ir lielas bailes, bet es gribu labā kristā kunga rokā, jo viņa žēlastība ir ļoti liela, bet es negribu krist cilvēku rokās. Dāvids izvēlējās Dieva žēlīgo roku, un arī šodien Dievs ir žēlīgs pret mums, tātad mēs esam viņa bērni. Un viņš ir tēvs, mēs saucam viņu par tēvu. Un ja mēs esam viņa bērni, Ebrejiem 12. Nodaļā no 4. Panta ir teikts, jūs vēl neesat līdz asinīm pretīm turējušies cīnīdamies pret grēku un esat aizmirsuši pamācību, kas jūs kā bērnus uzrunā. Mans bērns nenicini tā kunga pārmācību, tad pirmais nenicini un otrais un nepagursti, kad viņš tevi norāja. Jo ko tas kungs mīl, to viņš pārmāca un šauš katru bērnu, ko viņš pieņem. Pacietiet pārmācību, Dievs izturas pret jums kā pret bērniem.
Jo kur ir bērns, ko tēvs nepārmāc, bet ja jūs esat bez pārmācības, ko visi ir saņēmuši, tad jūs esat nelikumīgi bērni un ne īsti bērni. Tad nu mums mūsu miesīgie tēvi ir bijuši par pārmācītajiem, mēs tos esam bijušies, vai tad lai mēs daudz vairāk nepaklausītu garu tēvam, lai dzīvotu, jo tie gan īsu laiku mūs ir, pārmācījuši, kā tas viņiem šķita pareizi esam, bet viņš, lai nāktu tas mums par labu, lai mēs kļūtu viņa svētuma dalībnieki. Bet katra pārmācība tai acumirklī neliekas mums par prieku, bet par bēdām. Tomēr vēlāk tanī vingrinātiem dod taisnības miera augli. Tāpēc paceliet gurdenās rūks un nespēcīgos ceļus un staigājiet taisnes teks savām kājām, lai tizlais neklubtu, bet gan tiktu dziedināts. Dievs skaidro šai rakstuvietā, ka tu esi mans bērns, un es gribu tev audzināt priekš tā, lai tu nenovirzies. Tātad es daru to pareizi, es tevi pazīstu, es zinu, kādus mērus man vajag pieņemt un kādā sfērā ar tevi tieši runāt. Tāpēc ļoti svarīgi tēvam ir, lai mēs to atzīstam, tad lai mēs izprotam viņa rīcību, lai mēs tā kā nemetam to malā, tā kā lai nav, ka mēs nepieņemam to. Tāpēc šodien iespēju šī tēma arī tā kā ne ļoti populāra ir, kāds sots Dievs mīlestību, bet te viņš saka, ko mīl, to viņš arī pārmāc, arī atklāsmes grāmatā. Viņš saka, es mīlu un es pārmāc, bet es daru to, lai tu būtu uz tā ceļa, lai tu paliktu ticībā, lai tu neaizietu atkal pa savu miesas ceļu. Tāpēc beigās viņš saka, es gribu dziedināt, es negribu, lai tu esi šaubīgs, es gribu, lai tu esi stiprs, lai tu varētu iet pareizi manu ceļu un lai tavs sirds neapcietinātos. Tāpēc ļoti svarīgi, kad tu esi kaut ko izdarījis nepareizi. Kā sacīja tā, ja bērns ir izdarījis kaut ko nepareizi, tad ļoti svarīgi, lai šis bērns skrien pie tēva kājām, un ja tēvs jau ir izlēms dot vitamīnu C, jā, siksnī, tad ja pat bērns pieskaita apņems tēva kājas un atzīs savu vainu, pat liekas cietsirdīgs tēvs, iespējams, to pat neizdarīs, nepērs par to, ko bērns jau ir atzīns. Tātad tā ir tā jaunās derības fatīgas vēsts, ja, ka mums ir Jēzus, mums ir tā apžēloša, tāpēc mums ir visu laiku jāturās pie Jēzus. Un tad mēs esam Jēzu Dieva taisnība, un tādā veidā mēs nenovirzīsimies, jo mūsu fokusā vienmēr ir Jēzus, un mums tad vienmēr ir pateicība. Un, draksīs, Dieva valstība nav ēšana un dzēršana, bet taisnība, miers un prieks svētajā garā. Un, ka šinīs lietās atrodas tas patīkam kalpos Dievam un būs cienījams arī cilvēku priekšā. Tad šī cilvēka dzīvē tiešām būs šīta valstība, romiešiem 14, 17, 18 par to rakstīts. Bet vēl ir tāda jau vēl dziļāka lieta, ka cilvēks ir tomēr, viņš nepieņem sodu, viņš nepieņem tās pārmācības. Ja? Tad nāk faktiski sots, jau šis vārds sots, šeit mēs ebreji neredzējam, ka te būtu sots, bet tālāk mēs lasām 1. Korintiešiem 11. Nodaļā no 27. Panta. Rakstīs, tad nu kas necienīgi ēd šo maizi, runāts ir par vakarēdienu, un dzer tā kunga biķeri, tas būs noziedzies pret tā kunga miesu un asinīm. Bet lai cilvēks pats sevi pārbaudu un tā, lai viņš ēd no šīs maizes un dzer no šī biķera. Jo kas ēd un dzer, tas ēd un dzer sev pašam par sodu, ja viņš neizšķir tā kunga miesu. Tādēļ jūsu starpā ir daudz vāju un neveselu, un diezgan daudz ir miruši. Ja mēs paši sevi pārbaudītu, tad netiktu sodīti, bet sodīdams tas kungs grib mūs pārmācīt, lai ar pasauli netopam pazudināt. Redz, kā te bija teiks, ka ja mēs paši sevi pārbaudītu, tad netiktu sodīt. Tātad pašiem sevi faktiski ir jāsodi, sevi jāpārbauda, lai tālāk nebūtu Dieva soda. Un tālāk ir teikts 1. Timotejā 6. Nodaļā 10. Pantā, ja, ka cilvēks cerēs pat ne tik daudz kā Dievs, bet ka pats cilvēks atiet no ticības un pats sev sagādā daudz sāpju no tā, ka viņš ir atmetis tā kunga roku.
ir pateicis, man nav vajadzība, es eju pelnīt un dzīvot priekš šīs dzīves šeit virs zemes. Un tāpēc redz, Dievs šeit saka, ka sodīdams, tātad cilvēks nedomā par tā kunga miesu, viņš necienīgi piedalās, tātad viņš, iespējams, dzīvo grēcīgu dzīvi, viņš iet vakarēdienā, tātad viņš neiet pie Jēzus asinīm, viņš nelūdz piedošanu, tātad viņam tas tā kā nav tik svarīgi, tātad viņš par to vairs nepārdomā. Un te, redz, ļoti svarīgi ir, lai mūsu dzīvē ir šī dievbība, jo man attieksme pret Jēzus miesu un pret viņa asinīm, tā ir glābjoša. Glābjoša attieksme. Un tāpēc, lai Dievs palīdz, lai viņš tomēr saka, jā, es gribu, pat es ar miesu nereiķinos, es gribu, lai dvēseli būtu glābta, jo es redzu mūžīgo dzīvību, bet es tomēr gribu, lai tu dzīvo šeit virs zemes un esi pateicīgs par to upuri, ko es esmu atdevis par tevi, saka Tēvs. Tāpēc Dievs saka, es negribu sodīt, es gribu glābt. Un es negribu, lai tu stāties, varētu stāties manā priekšā un es būtu priekš tevis soģis, bet es gribu būt priekš tevis glābē. Tāpēc, jā, arī pat šai te pēdējā raksturvietā liekas viņa tāda diezgan barga, bet tomēr mēs redzam, ka viņš grib glābt, viņš grib, lai nebūtu cilvēks pazudināts, lai viņš būtu debesu valstībā, jo ļoti liela cena ir samaksāta. Jēzus par visiem ir miris un visiem ir dot iespēja būt glābtiem, tāpēc, ka cilvēks sāk pēc miesas jau dzīvot, sāk novirzīties, tad arī Dievs tieši par to miesu arī sit, tāpēc, lai Dievs palīdz mums, lai mēs varam staigāt viņā, būt viņa apsolījumos, būt vienmēr pateicīgiem. Tātad, lai mēs esam visu laiku tādā ļoti lielā tādā sajūsmā par to, ko ir izdarījis Jēzus, tāpēc lasam vairāk Dievu vārdu, lūdzam un esam pateicīgi viņam. Es ļoti lūdzu, Dievs man svētī šī cilvēka dzīve. Es pateicos, ka tu šodien runā arī par šo savu pusi, ka tu tiešām esi Dievs un mums ir ļoti patīkami šodien dzīvot tavā priekšā. Mums ir šī tā bība, dievbība, ka mēs gribam izpatikt tev, gribam visu izdarīt tā, lai tas tā kā ne tevi tā kā nesarūktinu. Un es ļoti lūdzu, Dievs mans dārgais, palīdz, lai mēs arī izprotam to, ka priekš kā tu vari kļūt arī par soģi, ja cilvēks neatgriež, ja viņš iet savu grēka ceļu un iet stūrgalvīgi tanī. Es ļoti lūdzu, Dievs man svētī, lai mēs neapcietinamies, bet mēs laikā esam pateicīgi par to, ka mums viss ir dots, lai mēs varētu dzīvot žēlstībā un lai mēs šo te žēlstību nezaudējam, lai nekāda rūkta sakne mūsu dzīvē neatnāk. Lūdzam, Dievs svētī mūs un pavada tālāk. Paldies Tev, Jēzus vārdā. Āmen. Uz redzēšanos.